Saim šodien atbalstīja nākamā gada budžeta projektu pirmajā lasījumā, lai gan kā ierasts ar opozīcijas iebildumiem. Kritika gan saimā, gan ārpus tās nemainīja budžeta veidotāju pārliecību, ka naudas sadales plāns ir vērsts uz attīstību un nabadzības mazināšanu. Šodien saimā bija arī mana kolēģe Liene Baris Sermole. Sveiks, Jāni, labvakar, skatītāji! Debatēs saimā par budžetu, kā ierasts vairāk runāja saimas opozīcijas deputāti. Lielāko rezonansi gan raisīja viena runa, kurā Mārtiņš Bondars budžetu salīdzināja ar kurpi. Lūk, ieskats. Šai kurpei ir daudz kas līdzīgs ar 2016. Gada budžetu. 2016. Gada budžets tāpat kā šī kurpe nedara. Šī kurpe tiks iedota jaunam zemessargam kopā ar ekipējumu. Kopā ar šo zābaku arī. Redziet, šo zābaku un šo kurpi. Ja? Redziet, ja? Šo zābaku zemessargs var lietot, jo tas der viņa kājai. Bet šo kurpi nevar. Jo tā ir 42. Izmēra, nevis 44. Mazi meli parasti rada lielus melus. Un būdams patiesās šokā pēc Bondarkunga stāstījuma par to, ka kāds zemessargs raudot un nolaistām acīm ir saņēmis divus izmērus mazāku kurpi, un iedomājoties, kā zemessargi nabadziņā ar mazām kurpēm sēž mežā sūnās un skatās, kā ienaidnieks dziedādams iet viņiem garām. Un tad es vienkārši piezvanīju zemessardzes komandieri un pajautāju. Sakiet, lūdzu, kā tad jums ar tām kurpēm ir? Un ziniet, ko viņš man teica? Ka aizsardzības ministrija zemessardzē nekādā veidā, nekādā formā un nekādos izmēros kurpes nepiešķir. Balsojums gan bija bez pārsteigumiem un budžets virzīts tālākai izskatīšanai. Atgādināšu, ka nākamā gada budžetā ieņēmumi plānoti 7,4 miljardu eiro apmērā, bet izdevumi 7,7 miljardu. Deficīts attiecīgi būs 1% no iekšzemes koprodukta. Plānots, ka nākamgad par 10 eiro tiks palielināta minimālā alga un ar nodokļiem neapliekamais minimums, kā arī uz līdzīgu pieaugumu pēc pensiju pārēķina var cerēt pensionāri. Taču tiks mainīt arī vairāki nodokļi. Pieaugs akcīzes nodoklis tabakai, alkoholam, degvielai vairāk būs jāmaksā par privātām vajadzībām izmantot uzņēmumu auto. Mainīsies noteikumi mikrouzņēmumiem un būs jauna 21% pievienotās vērtības nodokļam likme nāmu apsaimniekošanai un komerciāli raksturu kultūras pasākumu biļetēm. Tāpat tiks ieviests solidaritātes nodoklis lielo algu saņēmējiem. Vai par šīm izmaiņām zina paši deputāti, kuri šodien balsoja, to jautājām viņiem. Varat nosaukt tos nodokļus, kādus paredzēts mainīt 2016. Gadā? Tad man jāaiziet pēc infografikas, tad es jums varēšu nolasīt. Es, protams, zinu vispārīgi, bet konkrētās likumas man jāapskatās. Kuras nodokļu likumas? Nu, vispār, kāds mainīsies nākamgad? Minimāla alga. Tas nav nodoklis. Nodokli? Bet konkrēti kura? Nu, kādi nodokļi mainīsies nākamgad? Iedzīvotāju ienākuma nodokļa likuma paliek tādā pašā apjomā, tad attiecībā uz mikrouzņēmumu nodokli, tur tātad ir pakāpeniski pārējai uz to, ka šī likuma pieaugs lēnām, uzsākot uzņēmē darbie, viņi būs tādi paši mazā, bet tad viņi pieaugs, tur nāks klāt arī minimālā sociālā, tātad iemaksas šiem uzņēmējiem, nu tad jā. Tātad akcīzes nodoklis, solidaritātes nodoklis, tas apmēram viss. Solidaritātes nodoklis jau esam pret mikrouzņēmumu visiem pavadošajiem. Vēl jau nav nobalsoti. Vēl jau kāpsim. Bet projektā jau? Projektā tur vēl bija. Tur bija. Tātad vēl jau ir tas. Labi, ka nemainīs mūsu iedzīvotāju ienākumu, bet reiz tas ir tā pozitīvais. Un nodokļi paliks nemainīgi. Mēs mainām solidaritātes nodokli ieviešam. Manuprāt, mēs mainām minimālo algu, nu, kas arī, protams, ir nodoklis. Mēs mainām neapliekamo minimumu. Iedzīvotā ienākuma nodoklis paaug tajā pašā līmenī. Solidaritātes nodoklis tiek ieviests. Tiešām ātrumā tad ir jāpiedomā klāt, kas tur azartspēļu nodokļi tiek pārskatīti, akcijas nodoklis alkoholam. Tur uz alkoholu.
Kaitīgs ieradums tabakai, kaitīgs ieradums. Tagad bagātiem arī būs tikpat daudz, pat vēl nē, tikpat daudz, cik nabagiem jāmaksā nodokļus. Būs vēl kādi jauni nodokļi? Nē. Kur tad citu? PVN. Ā, nē, nu, mēs taču samazinājam to. IN mēs samazinājam PVN. Bet namu apsaimniekošanai, kultūras pasākuma biļetēm? Tur ir nodokļus klāt. Ir gan? Ā, pareizi, jā. Nama apsaimniekotiem. Tie lai maksā.